Re! Viss ēters ir te! Pēc svētku brīvdienās ir gaidāmas būtiskas izmaiņas reģionālo autobusu maršrutos. Tās kopumā skars vairāk nekā 500 reisu. Daļus lēks, daļa atklās jaunus reisus, bet tieši pašos svētkos autobusi kursēs pēc brīvdienu grafika. Un vienlaikus nākamgad mainīsies arī kārtība, kā reģionālajā sabiedriskajā transportā var izmantot braukšanas maksas atvieglojumus. Proti, tiem vajadzēs tikai vienu dokumentu, derīgu EID karti. Un par visām šīm aktualitātēm plašāk sarunā ar autotransporta direkcijas valdes priekšstādātāju Kristiānu Godiņu. Labrīt! Labrīt! Mēs tieši ar svētkiem arī gribētu sākt. Cik tad liels izmaiņas ir plānotas reģionālo autobusu maršrutos? Tas iezīmē tādu pavērsienu arī ilgtermiņā, nevis tikai par brīvdienām domājot, bet arī to, kas pēc tam ar dažiem mēnešiem notiek. Nē, tas būs saistīts tieši ar brīvdienām un parasti tādās lielākās brīvdienās. Un šī gadījumā jāsaka tā, ka mums šogad ir mazāk to brīvo dienu, bet tomēr tās izmaiņas ir, un tās izmaiņas ir, var teikt, visā Latvijā. 15 pārrudātāju veiktajos maršrutos. Tā kā noteikti vajadzētu sekot līdz informācijai gan autotransporta direkcijas mājaslapā, gan 1188. Tas ir saistīts pamatā ar kustību laiku maiņu. Ir kādi maršruti, kur reizi tiek likt klāt, ir kādi maršruti, kur reizi tiek mazināti. Un tā ir tāda ierasta prakse, kur gan gada nogali, Ziemassvētki, Jāņi, Lieldienas, kur ir tāda lielāka svētki, tur parasti šādas izmaiņas ir. Vēl mēs šonadēļ teju dienu lasījām pa kādai ziņai, ka kāds no pārvadātājiem ir atcēlis vairākus reisus. Nu, tur iemesli bija arī šie te laikapstākļi, kas potenciāli varēja radīt kaut kādus drošības riskus, bet skaidrs, ka arī šoferu trūkums bija viens no iemesliem. Kāda situācija šobrīd ir ar vadītāju pietiekamību, vai tas ir ar slimošanu saistīts, vai ar šīm te ilgstošajām nespējām aizpildīt? Jā, kāda ir labā situācija? Skatoties, analizējot, kāda tā situācija ir, tad neapšaubām decembra mēnesī vislielākais iemesls reisu neizpildēja saistīts ar ceļu stāvokli. Vai nu slidens ceļš, vai aizputināts ceļš kā rezultātā, vai nu reisu neizdodas veikt līdz galam, vai nāks atcelt reisus. Un šādi iemesli decembrī bija salīdzinoši daudz, un jūs jau informējāt, tagad ir atkala, pēc tam atkal piesāls, un līdz ar to tie apstākļi var būt bīstami. Otrs izplatītākais iemesls ir saistīts ar šoferu slimošanu, un ir pārvadātāji, kuriem pat 20 līdz 30% ir atvērtas slimības lapas, un ar to saskarās gan pārvadātāji, var teikt, visā Latvijā ir, piemēram, Cata, kur ir pavisam nesen bija arī virkni reizi neizpildes saistībā ar slimībām, gan novembra mēnesī, gan decembra mēnesī šis bijis viens no būtiskākajiem iemesliem. Tāpat arī Valmieras pārvadātājiem, Tukuma pārvadātājs Nordeka, Liepāja. Tā kā šī ir problēma, nav tā, ka būtu tukšas neaizpildītas vakants, tā kā rezultātā nav iespējams veikt pārvadājums, bet ir iemesls tiešām slimošana. Un slimības lapas tieši pašiem pārvadātājiem atzīst, ka ir salīdzinoši daudz, un līdz ar to nāks meklēt iespējas atsaukt no atvaļinājumiem citus šoferus un šādā veidā risināt problēmu. Bet kā rezultātā tas nav iespējams uzreiz izdarīt. Nu? Tā kā varbūt situācija, kad reisi neizpilda, ir arī saistīta dēļ tā, ka tajā brīdī šoferis nav pieejams. Mēs aicinām sekot līdz informācijai aktuālai, gan pārvadātāju mājaslapās, gan arī mēs esam izveidojuši autotransporta direkciju speciālu vietni, atceltie reisi, kur šī informācija parādās. Sākotnēji pārvadātāji ne visi pietiekam apzinīgi lika šo informāciju, bet mēs aicinām un strādājam ar pārvadātājiem, un šī informācija parādās. Jo galvenais... Iepriekš to ir iespējams jau iepriekš. Jā, skatīties. Kur tas ir iespējams, jo, protams, varbūt arī situācija, kad autobuss brauc un veic pirmo reisu, un tanī brīdī secina, kad ceļš nav izbraucams un nāks pārtraukt kustību, ja? Vai arī ceļa negadījumā iekļūst. Un tas saistītais reizi, piemēram, tiek kavēts, tad to pa saistīto varam paziņot, bet iepriekš neparedzamos apstākļos, protams, to paredzēt nevar. Bet pamatā jā. Daudz un dažādi tarifi, protams, izmaksu kāpumā ietekmē mainās diezgan dinamiski. Mēs runājam gan par energoresursiem, protams, ka mēs zinām arī veikalos pavisam konkrēti cenas ik pa laikam mainās. Kas ar biļešu cenām? Notiks nākamgad vai ir jau kādas konkrētas ieceras aplēses, kā tas varētu izskatīties? Speciāli šobrīd strādā pie tarifu modeļa, jo jebkurā gadījumā, ja arī tiek mainīts tarifs, ir svarīgi saprast, kā tas viss tiek veidots kopā gan vilcienu pārvadājumu, gan autobusu pārvadājumu, jo mēs esam kopēji
pasažieru pārdāvju sistēma nevis atrauta, bet šis jautājums jebkurā gadījumā tiks skatīts gan sabiedriskā transporta padomē, gan diskutēts, un tas noteikti nebūs tuvāko divu mēnešu laikā. Tā kā skatīsimies, kā šis jautājums attīstīsies. Mēs redzam, ka izmaksas ir būtiski kāpušas gan pašiem pārvadātājiem, gan arī pārējās izmaksas, energoresursu izmaksas, degvielas izmaksas, bet mēs aicinām maksimāli izmantot sabiedrisko transportu, jo šobrīd, ja mēs paskatāmies kaut kādā brauciens līdz Jelgavai, maksā tikpat, cik maksātu 2-3 litra degvielas. Mm-hmm. Jā, vēl viens jaunums, protams, par ko jārunā arī par šo te vienoto biļešu sistēmu. Kādā stadijā tāpat laban ir un kad to pilnvērtīgi varēs sākt izmantot? Mēs ejam uz priekšu par solīšiem, tāpēc, ka sistēmas dalībnieki ir daudz un viņu gatavības pakāpe arī dažāda. Šobrīd ādažu virzienā ir pieejams iespējams nopirkt biļeti attālināti caur mobilī vai bezrindām. Līdz ar to cilvēks iegūs biļeti jau iepriekš nopērkot. Turklāt šī biļete maksā arī lētāk nekā autobusā pie vadītāja. Mēs turpinam ar pasažieru vilcienu un Rīgas kultes līniju. Šobrīd ir tiek uzsākta biļešu pārdošana un nākamo nedēļu paredzēt arī biļešu atprečošanu jau vilcienos caur biļešu noliktavu sistēmu un liksim klāt pakāpeniski vēl maršrutus. Janvārī ir paredzēts, ka mēs slēdzam klāt Kurzemes pusi, Saldus, Kuldīgu un ejam uz priekšu. Šobrīd, lai biļešu noliktavu pilnībā īstenot, mums ir svarīgi, lai autos pabeidz integrācijas procesu, kas varētu paņemt visvairāk laiku. Un pārvadātāji arī saskārušies ar kasas sistēmu uzturētāju nekvalitīviem produktiem, kā rezultātā nāks mainīt. Un tāpēc mēs virzamies uz priekšu. Šis projekts ir tiešām ļoti liels, aptver visu Latviju, un biļešu veidi arī būs daudz plašāk un vairāk nekā tas ir šobrīd pieejams. Tā kā pie tā tiek strādāts, paredzam plānots, ka tas ir nākamā gadā jau. Nākamā gada laikā mēs arī uzsāksim šīs sistēmas darbību. Autostu integrācija varētu noslēgties pie otrā pusgada sākumā. Vēl viena lieta, kas nākamajā gadā, gan par pirmo pusgadu domājot, kā jau piemanījām ievadā, jaunu braukšanas maksas atlaižu piešķiršanas kārtība, kas saistīts tātad ar tikai vienu dokumentu EID kārtas izmantošanu. Tas, ka pusgads ir šim ieviešanas posmam tāds ilgstošāks, ir atkarīgs no kā? No geogrāfijas vai no noteikta atlaižu tipa, no sociālās grupas noteiktās? Tas ir saistīts primāri ar EID karšu pieejamību cilvēkiem, jo šobrīd ir aptuveni 20% no mērķa auditorijas iegūšas EID kartes, kas ir derīgs, lai šo funkcionalitāti veiktu, bet pārējie vēl nav, tāpēc mēs arī sākām informatīvu kampaņu, aicinot cilvēkus noformēt EID kartes, lai tas neatliekot uz pēdējo brīdi. Un mēs esam iecerējuši, ka tā sistēma sāk strādāt ar nākamā gada otro pusgadu, paredzot arī pārejas periodu, ja gadījumā cilvēks vēl nav paspējis dabūt EID karti, ir uzsācis formēšanas process, bet viņš vēl var saņemt pakalpojumu pēc vecās kārtības. Bet sākot jau ar 24. Gadu, šī sistēma pilnībā pāriet uz validāciju, nevis uz parādīšanu. Un ieguvēji ir arī paši pasažieri, tāpēc, ka pirmkārt viņam nevajadzēs nosaukt, kādas grupas pārstāvs viņš ir. Vai pirmās grupas invalīds vai represētā persona to sistēmu pat atpazīs un piemēros pienācīgu atlaidi. Un otra lieta, viņam nevajadzēs līdz arī papildus cits dokuments, piemēram, invalīda apliecība, viņam pietiks ar EID karti. Bet tur kura katra arī nedara, vai ne? Tā nav vecāka parauga EID kartes, pat nekvalificējas. Tas, ko es gribētu aicināt, tiešām cilvēki paskatāmies, kuriem jau ir EID karte, paskatāmies maciņā, vai šī izsniegšanas datums nav senāks par 19. Gada 1. Septembri. Ja līdz 1. septembrim ieskaitot, šī EID karte nebūs derīga, viņa validācijai nederēs. Un laika posmas no 19. Gada 2. Septembra līdz 21. Gada 27. Decembrim ir vajadzīgs aktivizēt šo aplikāciju, un to var palīdzēt izdarīt gan PLMP, gan CSDD nodaļās. Un tā kā aicinām skatīties to termiņu. Un visi, kuri ir dabūjuši EID karti sākot no 21. Gada 28. Decembra, nekas nav jādara. Kārte būs derīga, izmantojama validācijai, nekādas aktivizācijas nav nepieciešams. Tas EID, tas ir tas pats personas apliecinājums dokuments. Jā. Ar ko mēs varam pārvietoties, arī ceļot un saņemt pasta pakalpojumus. Tā kā šis ir arī valsts tāds virziens, kur veicināt arī EID kartes izmantošanu. Turklāt ar nākamā gadā tā ir paredzēta kā obligāts dokuments jau. Tā kā virzamies uz to, un šī sistēma jau automatizēta, jau ļaus šīs atlaides piemērot.
Mēs zinām, ka vēl līdz 30. decembrim turpināsies arī bērnu drošības informatīvā kampaņa Mazs pasažieris lielāka uzmanība. Kāda pat laban ir sajūta, vai ir izdevies ar šo kampaņu tiešām uzrunāt un par tām galvenajām aktualitātēm tiešām izcelt šo tēmu un pievērst uzmanību? Gribētu domāt, ka jā, jo arvien vairāk arī aizdomājas cilvēki un... Atvainies? Jā, jā. Padzerieties ūdeni tādā laikā. Mēs varam arī izdarīt, jā, jo tiešām no 5. decembra tā sākās, un nu, tad, zināms, laiciņš jau ir pagājis, varbūt ir kaut kādi jau tiešām secinājumi. Mēs esam centušies arī vērst uzmanību tādiem tipiskākiem gadījumiem. Gadās, ka bērns pabrauc garām pieturvietai, sākām šo kampaņu arī laikā, kad ir tumšs, bērns dodās uz sabiedrisko transporta autobusu vai vilciens, ir ārā tumšs. Nereti atgriežoties atpakaļ no nodarbībām, mācībām, jau ir tumšs. Un arī tas ceļš līdz sabiedriskam transportam var būt bīstams. Un arī sabiedriskā transportā ir zināms gadījuma situācijas, kad bērns var nejusties komfortabli. Un mēs esam aicinājuši gan līdzbraucējus pasažierus, gan arī autobusu vadītājus, konduktorus vilcienos, arī pašus vecākus skaidrot, stāstīt, mācīt un arī bērnus radināt šiem apstākļiem, spējai arī orientēties situācijā. Un mēs redzam, ka tas ir nepieciešams un regulāri, tāpēc, ka arī šogad, arī pagājušajā gadā gandrīz nepilns pustūkstots bērnu ir iekļuvuši ceļu satiksmes negadījumos. Un tā kā šī ir aktuāla problēma, kurai mēs turpināsim pievērst uzmanību. Nu jā, par to noteikti nav par maz runāt arī mājās vairāk kārt. Sarunas noslēgumā es saprotu, ka zināms vēlējums vai aicinājums jums ir arī saistībā ar sveču akciju un atbalstu Ukrainas aizstāvjiem. Jā, mēs šodien arī plānojam paziņot, ka sadarbībā ar pārvadātājiem uz šobrīd atsaukušies ir Balvu autotransports Nordek, un es esmu pārliecināts, ka būs vēl. Mēs aicinām pasažierus attiecīgi ņemot vairāk Ziemassvēki, daudz vairāk mēs arī dedzinām sveces, tad sveces, sveču gabaliņus, parafīnu, vasku ziedot. Mēs nogādāsim attiecīgajām biedrībām, kuras organizēja jau sveču liešanu un nogādās tālāk uz Ukrainu. Tas būs ne tikai armijas vajadzībām ierakuma sveces, bet tas ir arī, mēs ļoti labi zinām, ka daudzas publiskās ēkas palikušas bez elektrības un apgaismojumi, tā kā tas būtu ļoti, ļoti vērtīgi, un mēs aicinām pasažierus atsaukties, un mēs noteikti arī informēsim par vēl pārvadātājiem, kuri pievienosies šajā aktivitātē. Tas nozīmē, ka vienkārši dodoties kārtējā braucienā, paņemam līdzi. Šoferim var atstāt jā, un paņemam jā, līdzi. Paņemam līdzi, un es domāju, arī pēc Ziemassvēkiem būs daudz vairāk šo sveču atlikumu un parafīnu vaska, ko varētu arī labi, ka ziedot. Autobusiem ir liela bagāža nodalījuma. Tur droši var iesaistīties. Ļoti paldies arī par šo. Jā. Paldies par sarunu, un noteikti, lai mierīgi svētki, stipra veselība šoferiem, arī jums pēc šobām pašam, un ceļi droši izbraucami gan svētkos, gan arī ar skatu jau uz nākamo gadu. Paldies, ļoti labs vēlējums, pilnībā pievienojas visiem priecīgus svēkus, laimīgu jauno gadu un drošus braucienus sabiedriskā transportā. Un tiekamies. Paldies. Kristians Godiņš, Autotransporta direkcijas, bija šeit pie mums.